esi sveicināts, ceļinieki. Iekārtojies ērti, jo šis ir 3M podcasts. Labrīt, labdien vai labvakar, atkarībā no dienas laika, kad šo klausies. Kā jau vakar solīju, pēc iepazīšanās epizodes, un ja to nedzirdēji, tad vari to droši izdarīt, lai varbūt būtu kaut kādu ievadu vairāk, bet, nu, kā jau vakar solīts, tad šodien tāda pirmā īstā epizode. Pārunāsim īsumā gan par aizvadīto UFC 215, kurš notika pirms kaut kādām trijām dienām, un, protams, arī, kā jau minēju vakar, pārunāsim par vienu progresīvā metāla albumu, kurš pavisam nesen iznācis, kas, manuprāt, tīri iesācējiem vienkārši perfekts variants. Gluži varbūt uzreiz nemetīsimies tajos agresīvajos un brutālajos žanros un tādā veidā parādot, ka ir ļoti dažādi metāla žanri un ka viss nav tik traki kā liekas. Tātad, protams, pirms mēs par to visu runājam, gribētos, protams, arī pieminēt to, ka vakardien Latvijas basketbola izlasē, diemžēl, čempionāts beidzās, jā, negribas tur tēlot baigo basketbola ekspertu un izklausīties gudrāks nekā esmu, jo palielam tās spēles es tur neskatījos, bet, nu, tās informācijas tomēr bija tik daudz, ka, nu, to jau nevar nepieminēt, ka tā izlase tiešām ir jauna ar potenciālu un spēcīga un nezinu, uz ko tur to norakstīt, uz pieredzes trūkumu vai ko, bet, nu, jebkurā gadījumā, jā, čempionāts beidzies, bet, nu, manā skatījumā puiši parādīja ļoti labu sniegumu un tas tā, lai nu tas šodienai tad tam M-faktoram paliek. Un domāju, ka tad arī varam uzreiz pievērsties tam UFC 215. Tātad varbūt tiem, kas nezina, UFC ir Ultimate Fighting Championship. Principā, kā jau vakar minēju, cīņas notiek, rupi sakot, katru sestdienu. Tas ir katru sestdienu pēc Amerikas laika. Principā mums tas sanāk svētdien agri no rīta. Teiksim, ja gribas paskatīties tikai to galveno cīņu, tas varētu būt kaut kādi 8 no rīta. Bet, principā, ja gribas kaut ko vairāk redzēt, nu, tad vajadzētu agrāk celties. Nezinu, no 5 varbūt kaut kur. Nu, bet tas tā, vispār, turpmāk runājot par šīm te cīņām, arī, kā jau vakar minēju, tad varbūt tiem, kas nav tik ļoti pazīstami ar šo visu, tad es varbūt sniegšu tādu kā super mini vēstures faktu, kaut kādus, nezinu, priekšstatus par tiem cīkstoņiem, par ko es runāšu, tīri, lai jums veidot kaut kādu, varbūt, zināšanu bāzi vai kaut ko tādu. Tātad uzreiz jau gribētos pieminēt to, ka galvenā cīņa tika atcelta burtiski pāris dienas pirms tā paša pasākuma. Bija paredzēts Dimitris Johnson pret Ray Borg. Dimitris Johnson, tiem, kas nezina, principā tiek uzskatīts par labāko cīkstoni, nevis cīkstoni, bet es laikam teikšu fighteru, jo nezinu, cīkstonis man tā kā asociējas ar cīņu, tieši ar cīņas sportu, kā ar grieķu romiešu cīņu, tāpēc lūdzu nebaidieties šī te angliskoma fighters, nezinu, man tas kaut kā ir pierastāks, gluži vienkārši, lai šie te jēdzieni nejauktos kopā, tātad ir tāds pound for pound ratings, kas ir ļoti tāds teorētisks un subjektīvs reitings. Reāli neesmu atbalstījis to un neatbalstīšu laikam, jo nezinu, manuprāt, tur viss nav riktīgi kā vajag. Par to varbūt parunāsim kādu citu reizi, bet, nu, principā viņš ir 125 mārciņu svara kategorijas čempions un viņam ir izlīdzināts rekords ar par šito te titulu aizstāvēšanu. 10 reizes, vai 11, labi, es to visu laiku jauc nezinu, bet, nu, īsāk sakot, kopā ar Andersonu Silu viņam ir tas rekords, un šī cīņa bija tāds kā potenciālais variants pārspēt to rekordu un būt pirmajam fighteram vispār šīs te korporācijas vēsturē, kuram ir tik daudz titula aizstāvēšanu. Un kāpēc tas viss tā interesanti aizgāja, jo pēc savas tās iepriekšējās cīņas, kad viņš izlīdzināja rekordu pret Wilsonu Hayesu, tad viņam tika uzreiz, ne burtiski uzreiz, bet drīz pēc tam piedāvāta tāda iespēja, tā kā to rekordā titula aizstāvēšanas cīņu aizvadīt pret cīkstoni, kurš nāk no svara kategorijas augstāk, TJ Dillashaw,
kurš 135 mārciņās pats bija čempions. Bet, principā, tā maigi, rupi sakot vai maigi sakot, nezinu, Dimitrijs Džonsons atklāti pateica, ka viņš to cīņu negrib. Tā kā novaļot iemeslus uz to, ka varbūt TJs nav pelnījis gluži uzreiz tādu titula cīņu, jo viņš uzreiz noliktu tā kā uz to svara kategoriju, bez jebkādām cīņām uzreiz dabūtu, tā kā viņam tas nelikās pareizi, bet nu reāli bija skaidrs, ko viņš ar to domā. Nezinu, uzreiz daudziem cilvēkiem mainījās viedoklis par to visu. Viņš tā kā pats pieprasīja to Ray Borg, kurš tajā brīdī bija laikam piektais pēc reitinga. Un jā, tad UFC prezidents Dana White arī nebija īpaši apmierināts ar šo visu. Un tad galu galā viņš tomēr to cīņu tā kā atdeva. Bez maz vajag teikt, tiešām jā, atdeva tam Dimitriusam un teica, labi, ja tu to gribi, tad un pēdiņās paskatīsimies, cik kādus tu rekordus te mums stādīsi un cik daudz cilvēki šo skatīsies. Nu jā, un tad šī cīņa tika apstiprināta, viss tā kā notikās, un cīņu nedēļas laikā Ray Borg vienkārši, kaut kas viņam tur bija ar veselību, un ārsti vienkārši pateica, ka viņš nevar cīnīties, tā kā jā, šī cīņa tika atcelta, un uz galvenās cīņas amatu uz titulu tika pārcelts Valentīna Ševčenko pret Amanda Nunes. Cīņa, kura jau bija jānotiek pirms mēneša vai pirms diviem, un kura arī tika atcelta pirms tam, jo tur Amanda Nunes teoretiski viņa laikam tur varēja cīnīties, ārsti viņai tā kā neko nebija aizlieguši, bet viņa pati tur teica, ka nejūtas gatava vai kaut kas tāds. Tur arī bija interesants stāsts, bet labi, tas jau pagātnē cīņa ir notikusi. Tātad pirms cīņas Valentīna vispār jāpasaka jau to, ka viņas pirms tam jau savā starpā bija abas cīnījušās. Tā bija toreiz 3 raundu cīņa, nebija par titulu, un arī tāda Amanda Nunes to cīņu vinnēja, bet nu viņa riktīgi jau pēdējos raundos varēja redzēt, ka viņai, vairs kā saka, benzīna vairāk nebija, un principā, ja tā toreiz būtu 5 raundu cīņa, ļoti daudz uzskata, ka Valentīna tomēr būtu izrāvusi uzvaru. Un tātad ar šādiem argumentiem viņa arī nāca uz šo te nākamo cīņu. Bet nu cīņa ir notikusi, pirms cīņas Valentīna bija favorīts tajos pašos totalizatoros, un es pats personīgi uzskatīju, ka viņa ir tāds ļoti labs potenciāls arī uzvarēt. Nebija tur īpaši liela favorīta, bet nu, principā bija jā. Un viņa šo cīņu ir zaudējusi, un es godīgi sakot esmu pārsteigts, ka tik daudzi cilvēki ir pārsteigti par to tiesnešu lēmumu. Un es nezinu, es saprotu, jā, varbūt tur bija uzlikta nauda uz viņu un viss, kas tāds. Es arī pats personīgi biju, gan par viņu balsoju, gan viss tas pārējais. Bet es atkārtoju vēlreiz, ka es esmu pārsteigts, ka cilvēki vispār runā tādas lietas, jo ļoti, un es vēlreiz uzsveru, ļoti reti, kad ir tā, ka čempionu var uzvarēt ar tiesnešu lēmumu. Ir, protams, tādi gadījumi bijuši, bet nu, tur jābūt ļoti, ļoti dominējošam tam tiesnešu lēmumam, tam fightera, kā saka, sniegumam, lai titula cīņā pēc 5 raundiem tev tiesneši uzliktu to jostu un nosauktu tevi par jauno čempionu. Un šī te cīņa, nu jā, protams, es piekrītu, ka varbūt, ja cīņas tiktu vērtētas pēc izdarītā bojājuma, tad mēs varbūt varētu pārnāt savādāk, bet, nu, kā mēs zinām, kamēr vien cīņas notiks pēc šiem te boksa noteikumiem, pēc tiem principiem, nu tad tādas lietas notiks, un tur vienkārši neko nevar darīt. Es pilnībā saprotu to vilsenās sajūtu un to visu pārējo, bet tā ir tur. Tur neko nevar darīt. Tā cīņa nebija tur tik ļoti dominējoša, tas sniegums nebija tik ļoti pārliecinošs, lai viņai to uzvaru atdot, un tas man pilnībā bija skaidrs, tur nekādu pārsteigumu vispār nav. Jā, Amanda tur neparādīja arī nekādu baigo uzbrukumu, tā ļoti ieturēti un pasīvi pat varētu teikt cīnījās, bet nu tīri strateģiski tur neko nevar pārmest, manuprāt, pilnībā. Es tur vispār neko neapstrīdu un arī cilvēkiem, kas tur baigi strīdās un sūdzās un pieprasta trešo cīņu. Jā, droši trešo cīņu, kāpēc nē, paskatīsimies, kas tur notiks. Bet, nu, vai jau tas būs par titulu, nu, par to, nezinu, grūti spriest pagaidām, tad jau tu redzēs, vai vispār tāda cīņa tiks izveidota,
un kā tad tur tas arī viss notiks. Nākamā cīņa, kas bija ļoti, ļoti interesanta, bija Rafael dos Anjos pret Neil Magny, 170 mārciņu svara kategorija. Tātad atkal super īsts vēstures fakts par Rafael dos Anjos. Viņš ir bijušais 155 mārciņu kategorijas čempions, kuram šī bija jau otrā cīņa. Svara kategorija augstāk viņš uzkāpa pēc tā, kad zaudēja jostu, jo viņam tur bija riktīgas problēmas ar to svaru. Lai dabūtu to svaru, viņš tur bez maz vai mira nost un tāpēc kāpa augstāk. Un ļoti, ļoti pārliecinoši viņš izskatījās. Pirmā cīņa viņam bija pret Tarik Safedin, ko viņš vinnēja ar tiesnešu lēmumu. Bet nu šis tesniegums pret Neil Magny ļoti, ļoti pārliecinoši ar submission viņš vinnēja šo cīņu. Un tas veids, kā viņš to izdarīja, saku vēlreiz ļoti pārliecinoši, ļoti iespaidīgi, jo Neil Magny jau nav nekāds, teiksim, piena puika, jā. Un es personīgi negaidīju kaut ko tādu, tā kā 170 svaru kategorijā ļoti labi izskatās RDA un pilnībā piekrītu tam, ka ļoti iespējams, ka pavisam drīz mēs jau redzēsim to, ka viņš jau cīnīsies par titulu. Personīgi nepateikšu kad un varbūt neminēšu vēl tomēr pāris cīņas, varbūt divas kādas vajadzīgas. Bet jā, es tiešām ticu viņam, pārliecināju viņš man ar šo savu sniegumu tiešām cieņa un respekts neko tur vairāk nevar pateikt. Un tā, jā, vēl viens ļoti iespaidīgs moments, kas bija noticis. Tas bija Henry Cejudo pret Wilson Hayes cīņa. Ļoti bieži negadās šo redzēt 125 mārciņu svara kategorijas cīņās. Un ir tīpaši no cīkstoņa un ar cīkstoņa. Šoreiz es tieši domāju to cīņas backgroundu. Viņš pat ir olimpisko spēļu zelta medaļnieks. Un parasti jau šādi te cīkstoņi, kad pārnāku zeme mei, vienkārši pārsvarā attīsta sev to saucamu overhand sitienu. Un kaut kā tā viņi to saliek kopā. Un tad mēģina cīnīties tā, bet nu, jā, tas jau tika daudz izrunāts pēc cīņas. Viņš, Henrijs, pats arī stāstīja par to, ka riktīgi bija strādājuši pie viņa stand-up, vai kā latviski pateikt. Nu, teiksim tā, pie boksa, pie strikinga, nezinu, grūti tā visādus terminus latviski iztulkot varbūt, un es nezinu, vai tas īsti vajadzīgs, es domāju, ka ir saprotams. Un jā, tas tiešām bija redzams ļoti, ļoti pārsteidzošs moments, kā viņš to izdarīja. Nebija tas overhands, bet tīri tāds taisnējs, nu ļoti ātris sitiens. Tiešām, ja jūs to redzētu, varbūt nepateiktu pat, ka viņš tur ir cīkstonis kaut kāds, jo izskatījās, nu ļoti, ļoti labi. Un pats tās ļoti priecīgs, jā, viņam jau gan bija tā viņa iespēja par titulu cīņu, bet nu neredzu, kāpēc gan viņš nevarētu to dabūt vēlreiz. Tiešām ļoti patika, tas bija prieks redzēt, ka viņam tas izdevās. Un tad jau, lai viņam tur tas viss veicas tālāk, preses konferenciju īsti nesanāca paskatīties, parasti gan to arī izdaru. Bet nu pieļauju, ka nekas super interesants tur varbūt šoreiz nebija. Gan jau Valentīna stāstīja par to, par tiem iemesliem, kāpēc viņa domā, ka vinnē to cīņu. Amanda tieši otrādi stāstīja, ka jā, viņa tam jau bija gatavojusies, ka šī no iepriekšējās cīņas atšķirās ar to, ka tā bija 5 nevis 3 raundu cīņa, un viņa to šoreiz zināja, un tas viņai tur tā arī bija paredzēts. Cejudo gan jau bija arī priecīgs stāstīja par to savu treniņu nometni, un RDA gan jau runāja par saviem nākotnes plāniem. Principā gan jau tā arī viss bija. Ja kāds varbūt redzēja, un tur bija kaut kas interesants, tad varētu padot ziņu. Un tā, jā, šajā vēl nedēļas nogalē ļoti interesanta cīņa mums sagaida. Tas būs David Branch pret Luke Rockhold. Luke Rockhold ir bijušais 180 mārciņu, ne, bet 185 mārciņu svara kategorijas čempions. Pagājušajā gadā zaudēja Bispingam un arī zaudēja tādā interesantā veidā, jo, manuprāt, vienkārši nenovērtēja savu pretinieku, bija tās ļoti, kā saka, nezinu, krānīgs, ļoti tāds lielīgs. Un vienkārši nenovērtot pretinieku, palaida tur to sitienu un visu, ko zaudēja, un kopš tā laika viņš arī nav īsti tā cīnījies. Sanāk jau vairāk kā gads, viņš nav bijis ringā, un tur pretī David Branch
principā tāds kā jaunpienācējs, un, godīgi sakot, pat līdz šai cīņai neko par viņu tā īsti nebiju zinājis, bet, nu, es nezinu, paklausījos pāris intervijas, un, tā teikt, viņš mani nopirka ar to savu visu runu, nu, ļoti pārliecinoši viņš izklausās, ka viņš arī to piemin to pašu faktu, ka Rockholds tā kā nenovērtē savus pretiniekus, un, es nezinu, koeficienti, ja tas interesē, ir 1,20 pret 4,10 par labu Rockholdam. Un es nezinu, nu, es kā jau teicu, šis te nav nekāds totalizātora likmi padomi vai kas tāds, bet nu, es personīgi domāju, ka varētu mierīgi likt uz branču un varētu to īstenībā pat izmēģināt. Jo, kā jau teicu, pirmkārt, gads vairāk Rockholds nav bijis ringā. Ja viņš mācīsies no savas iepriekšējās kļūdas un novērtēs pretinieku, tad nezinu, kā tur sanāks, bet ja viņš joprojām ir palicis tāds pats un uzskata, ka kas nu tas tāds ir, ka es esmu te tikko biju čempions un tagad necīnos atkal par titulu, bet man te dod kaut kādus te jaunpienācējus. Nu, ja viņam būs šitāda attieksme, tad es domāju, ka viņš atkal varētu līdzīgi kā Bispingam zaudēt un tad, nu, būtu baigie sūdi. Tā kā, jā, es tiešām pavisam nopietni domāju, ka Brenčs varētu vinnēt šo cīņu, jo tiešām pāris intervijas paklausījos, nu, ļoti pārliecinoši, nezinu, neizklausījās pēc tādas maskas, izklausījās, tas saka, ļoti viss no sirds tas viss nāca, un es domāju, ka būtu ļoti interesanti, tā kā šo sestdienu, vai pareizāk sakot jau svētdienu, tad tie, kam interesē, varam paskatīties, jā. Nu, principā par UFC 215 tas tā īsumā viss, tā sanāk jau diezgan novēloti, par trīs dienām principā visi jau ir šo izrunājuši. Turpmāk mēģināšu ātrāk šīs te visas cīņu apskatus veikt dienu pēc tam vai tajā pašā dienā. Nu, tā jau redzēs, kā būs. Bet nu šodien tad par to pirmo M-burtu, par to MMA laikam būtu viss. Gribētos gan tagad parunāt par to metālu un šodien tāda pirmā tāda reize, kad mēs par to runājam, negribētos atkal atkārtojos mesties uzreiz iekšā, tā kā gluži pašos dziļumos, tajos brutālajos un agresīvajos žanros varbūt, bet tīri tāda, vairāk varbūt šīs dienas epizode tāda tendēta uz jaunajiem klausītājiem, kam metāls nav gluži sirdslieta un neesat pazīstami ar šo visu. Gribētos jums šodien sniegt tādu nelielu apskatu par grupas Threshold jaunu albumu The Legends of the Shires, kurš iznāca pagājušu nedēļu, kaut kad pa vidu, jā. Tātad pati grupa dibināta 1988. Gadā un nāk no Lielbritānijas, tātad progresīvais metāls, jā. Nav nekas super smags, principā ļoti, ļoti labi vokāli, vienkārši nekāda smaguma vokālos īpaši nav. Bet, nu, var izjust to, ka metāls tas ir, kad jūs klausaties tos instrumentāļus, un tā daļa, tās instrumentālās daļas varbūt arī ir tādas, kā teikt, ļoti dažādīgas. Dažreiz dziesmas sākas pilnīgi melodiski, tur ar klavierēm un ar tādām lietām, un tad pēkšņi ir tāds kā klikšķis, kurš pārslēdzas, un tad dzird tos tā kā metāla instrumentāļus. Un jā, šis te albums, divu disku albums, 14 dziesmas, tātad, kā mēs šo te visu apskatu veiksim, tad es domāju, ka varbūt vienkārši es pastāstīšu tādu kā nelielu ieskatu, vienkārši sākot ar to sākumu, un tā arī mēs vienkārši iziesim cauri tam visam albumam, gluži neapskatot varbūt katru dziesmu, bet es varbūt pastāstīšu, kas varbūt man personīgi vairāk patika, nepatika, un tad jau jūs varat izvērtēt pašīs tās savas vēlmes paklausīties šo albumu, es nezinu, nav jau man autortiesību to visu atskaņot, kaut gan es nezinu, ja it kā jau ja disks ir, tad es varētu fonā uzslēgt, bet gribētu es teikt, ka tomēr, nezinu, es neuzskatu šo par tādu atmosfērisko gluži mūziku, tā kā, ja šo te klausās, tomēr prasītos tā teikt iedziļināties mierīgi ar atdevi tā paklausīties to visu, jo tā to visu var labāk uztvert. Un pirms es vispār runāju kaut ko par albumu, man ir tāds viens ieteikums, varbūt jau negluži tiem, kas, kā saka, ir pieredzējuši šajā te lietā, bet varbūt jaunpienācējiem. Gluži vienkārši tāds ieteikums, ka vienalga, kas tā varbūt dziesma vai tas varbūt viss albums, bet nevērtējiet negatīvi dziesmu vai albumu tikai pēc vienas klausīšanās reizes.
es nezinu, tam intervalam, starp tām reizēm, tur arī neko nevaru pateikt, tā varbūt nedēļa, diena, tur nezinu, mēnesis vai gads vai tur pat vairāk, bet kaut kad noteikti atgriežīties pie tās dziesmas vai albuma un noklausīties to vēlreiz, jo viss, kas varbūt nav pareiza atmosfēra, varbūt gara stāvoklis nav tās, nu vienkārši varbūt jūs nepareizā laikā uz to, tā teikt, uzduraties, un tas jūs nepaņem, bet gluži pretēji varbūt nākotnē kaut kas notiek tāds, un jūs to dziesmu un dzirdat, un vienkārši jums tā kā atveras tās acis, un jūs saprotat, ko jūs pirmā reizē varbūt palaidāt garām, un tas tiešām ar šo albumu man arī pēc pirmās noklausīšanās reizes, nu nezinu, nu kaut kā nepaņēma, viņš man ir tik ļoti, tur pāris dziesmas, par kurām mēs tūlīt parunāsim jau pirmā reizē, protams, man patika, bet, nu, viss albums kopumā, nu, man bija tāds, nu, diezgan viduvējs, es biju dzirdējis pirms tam tādas ļoti skaļas atsauknes par to, ka šis ir tāds potenciālais gada metāla albums, par ko man bija tā drusku izbrīnīta saciska, nu, tik skaļi apgalvojumi, nu, labi, nu, paklausīsimies. Un kad es noklausījos, nu, nezinu, nu, kaut kā tas nepaņēma mani, bet, nu, saku tagad otru reizi noklausoties, es pilnībā piekrītu, varbūt, ja ne gluži gada metāla albums, tad gada progresīvā metāla albums, nu, pavisam noteikti, nu, tiešām uzskatu, ka, ja ir jautājums, vai viņš ir, vai ir vērts tādu albumu nopirkt, es domāju, tā kā fiziskā veidā vai nē, atbilde pavisam noteikti ir jā, un kā jau saku, jaunajiem klausītājiem, manuprāt, nu, vienkārši perfekts variants, tā kā, sāksim ar pašu albumu, tad pirmā dziesma vispār, tā tad nosaukums The Shire, pirmā daļa, nezinu, šīra vai šaira, ko viņa tas īsti nozīmē, vienīgā lieta, kas man asociējas, tas ir Gredzenu pavēlnieks, bet, nu, tīri pēc lirikām neizklausies, ka viņa dziedāt par Gredzenu pavēlnieku, bet, nu, tas varbūt nav īpaši būtiski, tās ļoti mierīgs albuma sākums, personīgi ļoti patīk šī dziesma The Shire sadalīta trijās daļās, un visa albuma garumā tā kā izvietota, viņa ir trīs daļas, kā jau saku, jā, pirmā daļa ir sākumā, otrā daļa ir kaut kur pa vidu, un trešā daļa ir uz beigām, kas varbūt īpaši neprasījās, tā trešā daļa, tāds minūtes garuma gabaliņš, pilnībā to varēja varbūt ievietot otrās daļas beigā, bet nu labi, tāds ļoti tāds mierīgs, melodisks sākums, vispār ne par ko neliecina, tā teikt, ļoti labi. Bet, nu, nākamā dziesma, Small Dark Lines, bija iznākusi tā saucamais singles pirms albuma izdošanas, un kā jau mūsdienās tā mūzikas situācija ir izveidojusies, tad jau grupām ir jālaiž pirms albuma vaļā savas tās labākās dziesmas, lai cilvēki pasūtītu to albumu un pirktu, jo savādāk jau tur vispār viņiem nekas nesanāks. Un, nu, ļoti spēcīga dziesma, tā vispār es varbūt to nosauktu par savu mīļāko threshold dziesmu, kā jau saku, bija iznākusi pirms paša albuma, un kopš tā laika es viņu tur laižu uz riņķi visu laiku, nu, ļoti, ļoti man patīk liriskais, tā liriskais gabals, gluži nē, bet, kā lai saka, nu, lirikas ir vispār ļoti labas, un tie metāla, savienojums ar metālu arī ir ļoti labs, tādā es teiktu, šī albuma varbūt tāda enerģiskākā dziesma, jā, tiešām, man patīk, es nezinu, kā, lai jums šo apskaidro, vienkārši iesaku noklausīties, un šīs te divas dziesmas kopā abas izveido tādu, es teiktu, ļoti spēcīgu tādu albuma iesākumu, un tiešām, kā saka, piespiež tevi palikt pie tā tava aparāta un klausīties, kas tad nu būs tālāk. Garumi šīm te dziesmām tāda pirmais sākums, nu, pirmās dziesmas tīri normāli, bet, nu, tad aiziet tas drusku negatīvais, par ko gribētu parunāt, tātad mūs tad sagaida trešā dziesma, kurā sasniedz plus mīnus 12 minūšu stadiju, The Man Who See Through Time. Jā, nu, nezinu, nu, kaut kā šis mani neuzrunāja tās garās dziesmu formāts, diezgan dīvaini, neteiksim, ka gluži Dream Theater līmenis, jā, bet es nezinu, man ir tāds uzskats, ka tev kā māksliniekam jāmāk man kā klausītājiem pasniegt tā sava ideja, nu, daudz īsākā laikā, nu, 5-6 minūtes varbūt tas tāds nu, maksimums gribētos teikt, jā, bet, nu, šis albums nav gluži varbūt tas radio formāts, un ja jūs esat tāds parastā radio klausītājs, tad
iespējams, jums šis nebūs īsti saprotams, nezinu, bet godīgi sakot, arī man nu, neizraisēja super īpašas simpātijas, jā, šīs te garās dziesmas. Bet es atkārtoju, tas ir pirmā reize, kad es to klausos. Nu labi, arī otrā reize šī te 12 minūšu garā dziesma varbūt mani nepaņem, bet tad seko pāris dziesmas, kuras ir 7-8 minūtes garas, un pirmā reize, nu nezinu, klausos viņas un īsti tu tur to nesaproti, bet otrā reize tur jau kaut ko var tā kā atrast kaut ko sev, tu jau, nu ir viņas klausāmas, nav tā, ka tu gribi, lai viņa ātrāk beidzas, viss nav tik traki tomēr. Tās dziesmas ir labas, tur ir tādi diezgan lipīgi piedziedājumi, instrumentāļi arī ir ļoti labi, un principā viņām var cauri tikt, un ļoti labi ir. Un tad ir tur tās pāris dziesmas pa vidu, par kurām neko īpaši vairāk negribas teikt, un tad albuma 7. Dziesma, The Shire, otrā daļa, kā lai pasaka par šo te dziesmu, nezinu, ļoti, ļoti iespaidīga dziesma, principā, sākums, kā jau teicu, tāds melodisks, tāds ļoti lirisks, neko, ne par ko neliecina, ka kaut kas tur varētu notikt. Pirmā reize klausies, domāju, nu tā viņa arī te visu dziesmu nodziedās. Bet, nu, dziesmai ir ļoti, ļoti spēcīgs vidus un nobeigums. Es nezinu, tas mani kaut kā ļoti paņem un, nezinu, ļoti tāda emocionāla dziesma bez maz vai liekas, ka, nu nezinu, pat gribas kādu asaru nobirdināt un nu, ja jums kādā grūtākā dzīves brīdī šī dziesma fonā skanētu un jūs tur paraudātu, tad es domāju, par jums neviens nesmietos. Nu, tiešām, nu, tas beigās ģitāras solo ļoti labs tāds. Tiem, kas saka, ka laini ģitāras solo nevar būt labi, nu, nepiekrītu tam. Ne visās dziesmās tas varbūt iedaras un šīta dziesma, nu, es nezinu, grūti to vārdos raksturot. Iespējams arī Small Dark Lines vai šīta dziesma ļoti viegli nopelna manas mīļākās threshold dziesmas statusu. Es tiešām iesaku noklausīties to. Atkārto vēlreiz tā bija The Shire otrā daļa part 2. Un tad atkal ir pāris dziesmas, par kurām nekas īpaši it kā nav sakāms. Tad tas albuma otrā nogalē, ja tā var teikt. 10. Dziesma State of Independence. Arī iesaku paklausīties, ļoti tāds labs piedziedājums. Garums tas, protams, atkal nav varbūt īpaši, tā teikt. Nē, nu garums, principā šoreiz varbūt ir pat diezgan normāls, ja es sajaucu ar vienu citu dziesmu. Ir labs garums un pilnībā ar to pietika. Ļoti labs. Un tas albums, principā, tā arī paiet. Tas garums, kā jau teicu, viņam ir divi diski, principā diezgan garš, bet ļoti, ļoti tāda laba mūzika, tāda negluži atslabinoša, bet